Simtgades noskaņās apliecinot novada diženumu, Madonā pasniegti novada pašvaldības apbalvojumi, kas ir kā novērtējums cilvēku nesautīgi paveiktajiem ikdienā, ārpus darba līgumos paredzētajiem pienākumiem vairāk domājot par sabiedrību nec par sevi. Gribētu teikt paldies visiem tuviem cilvēkiem, kas ar mani bijuši kopā šos gadus, kas šo saņemšu apbalvojumu saviem mūziķiem lieliskajiem, protams, saviem skolotājiem, saviem vecākiem. Visvairāk ģimene. Atzinības raksts Andrejam Cepītim piešķirts par spilgtu radošo un augsti profesionālo devumu tautas mākslā, Madonas Pūtēja orķestra darbībā un Madonas Noda vārda popularizēšanā. Cilvēkiem patīkam, ka viņu darbu atzīmē un parāda. Un es domāju, tas ir ļoti jauki. Un pasākumu vajag turpināt. Un kāpēc ne mums novadā tik daudz labu cilvēku? Palika vēl, kas šoreiz palika neapbalvoti. Ir jau ir daudz pilsētā novada. Kopumā apbalvojumiem un apbalvojumu komisijas izvērtēšanai pieteikti vairāk kā 80 pretendenti, starp tiem mūziķi, ārsti, pedagogi, sabiedriskie darbinieki un uzņēmēji. Es tiešām ļoti priecīgs esmu, kad sabiedrības spēja redzēt līdzcilvēkus un savos tuvākajos sasniegumus, pozitīvo darbu rezultātus un spēja ne tikai to redzēt, bet arī novērtēt un uzrakstīt pašvaldībai un iesaku. Ieteikt apbalvojumam, un tas tiešām ir ļoti skaisti, sirsnīgi, un es priecājos, ka mums šādi cilvēki apkārt ir. Un jau vairāk tādi cilvēki būs, mēs dzīvosim satricīgāk, ja mēs vairāk varēsim paveikt. Kopumā šogad tika pasniegtas 32 pateicības, 19 atzinības raksti, 3 goda diplomi un goda zīmes. Un tas, ka Madona novērtē tevi, ka tu esi kaut kur aizgājis, un ka tomēr tu neesi aizgājis, ka tevi atceras, tas ir ļoti svarīgi. Nu, ir tā kaut kāda nostaļģija, ka tu šeit esi audzis. Tu šeit esi kļūst par cilvēku, un nu, tā dzīve jau ir aizsaukus kaut kur citur, bet nu, tā nabas saita ar Madonu jau nav pārrauta, jo te joprojām ir daudz man tuvi cilvēki, un pati pilsēta jau ir kaut kas, kas ir nu, iegūlies manā pašapziņā kļūst nu, par manu patību. Sabiedrība novērtējusi Daiņa Īvāna ieguldījumu Latvijas neatkarības atjaunošanas vēsturē, aktīvu sabiedrisko darbību un Madonas Noda vārda daudzinājumu. Goda zīme un goda diploms piešķirts arī Latvijas vienaudzim simtgadniekam Kārlim Dumbrājam. Emocionāli pasākumi gandarījums ir. Kad tomēr mani saskatījuši, mani novērtējuši, tas ir, nu tā vārdos, nu tā grūti pateikt, bet iekšēji tas ir tāds savīdnojums. Ieskatoties Kārļa Dumbrāja dzīves stāstā jaušam izcila tēvzemes mīlestība un nenovērtējums ieguldījums Latvijas valsts patriotisma stiprināšanā un sava novada daudzināšanā. Es esmu lepojos ar to, ka es esmu dzimis kā maumēnes, bet šodien es lepojos par Madonu, jo lielākais nu, darba būši, vairāk kā 40 gadi, ir pavadīti Madonā ar tiem cilvēkiem. Es esmu sauns, un gan darbā, gan pazarbīgā, gan tādos sabiedriskos pasākumos, nu brīnišķīgi. Savukārt publicists, vēsturnieks un sabiedriskais darbinieks Visvaldis Lācis, saņemot apbalvojumu par ieguldījumu Latvijas neatkarības atjaunošanas vēsturē un aktīvu sabiedrisko darbību, joprojām apliecina savu aktivitāti, vitalitāti un nerimstošo enerģiju, kas sabiedrībā novērtēta vairāk kārt. Es esmu Latvijas zinātņu akadēmijas vēstures goda doktors, tā esmu pa visām publikācijām kopā. 16 grāmatas un 415 rakstu. To man piešķīra pirms 3 gadiem. Nu, es biju ļoti priecīgs. Tādas lietas jau neparas. Piezvanīja tikai. Un kā humoru mēs teikt, ka piezvanīja man no zinātņa akadēmijas. Tā vēl bija Jānis Stradiņš. Es biju uz krēslu un piecēlos un gandrīz uz prieku nokritu. Jāpiebilst, ka Madonas Noda pašvaldības apbalvojumi jau kļūši par tradīciju, kas ikdienas steigā liek piestāt un ieraudzīt līdz cilvēku nesautīgi paveikto un novērtēt to. Pieteikumus apbalvošanai iesniedz paši iedzīvotāji, iesniegumus izvērtē komisija atbilstoši izstrādātajiem nolikumam. Būtiski, ka līdz ar pateicību, atzinības rakstu vai goda diplomu un goda zīmi, apbalvojumie saņem arī balvu naudas izteiksmē.